tā kā es esmu ļoti tīrīgs cilvēks, tad robots tīra manu māju nu, vismaz ik pāris dienas. Es šatad atstāju robotu pašu vienatnē tīram, bet tad viņš mēdz iekārties manos vados, kur man mājās ir diezgan padaudz, jo man diezgan daudz aparatūras ir. Un es tomēr mēdzu robotu lielākoties pieskatīt, kad viņš to tīra, lai nu, neiekārtos tajos vados vai nenokristu. Tur ir tāds koridorā tāds neliela vieta, kur līmeņu maiņu, tad viņš parasti uzkarās tajā vietā. Tāpēc es nu, tomēr pieskatu to robotu un nedaru nekādas citas lietas. Varbūt kaut ko palasu kādreiz paklausos, bet tomēr es pieskatu to robotu. Man ir ne tikai suns, bet arī kaķis, tad divi dzīvnieki un spalvu, kā zināms, ir ļoti daudz, tāpēc slieto robotu nu, gandrīz ik dienu. Un tās spalvas sakrājās, un tas staigā zeķēm, tad viss zeķis ir netīrs, un līdz ar to robots diezgan labi pilda savus pienākumus, un lai tās spalvas tur nekrātos, tāpēc nu jā, viņš ir labs palīgs mājās. Tā. Nē, tie smieklīgie gadījumi saistīti ar maniem dzīvniekiem, kas no sākuma, kad robots parādījās, nu, diezgan tā rezervēti uztvēra to, ka ir kaut kāds jauns dzīvnieks, atcīmredzot mājās, kuri vajag pieskatīt. Un tad dabiski nu, tās smieklīgi. Žāk, es neesmu pats apfotografējis vai apfilmējis, kā suns un kaķi, teiksim, no ap divi skatās, ko robots tur dara. Un tas, nu, tie varētu būt smieklīgi kādi, bet, diemžēl, man nav kaut kā viņi dokumentēti. Es tev padomāšu. Nē, tas robots, kas tīr, tas ir noteikti nepieciešams, jo diez vai es pats tur spētu palīdzēt zem tām gultām apakšā un zem tiem skapjiem. Un ja tas ir ļoti labi, ka tas robots teiksim, nu, var palīdzēt arī zem tādām vietām, kuras parasti arī netīri pats. Un savākt tās spalvas un putekļus. Vai man būtu vajadzīgs vēl kāds cits robots? Kas manā vietā pieceltos, varbūt tās, jā, varbūt tādu robotu vajadz. Nu, pamēģināt mani dabūt ārā no gultas, tā kā es esmu diezgan liels guļam, tad tādu vajadzētu vienu, kas man palīdz piecelties sevišķi no rītiem. Tāda vajadzētu, kas man saka, to čemodānu, teiksim, kad es dodos kādos, nu, piemēram, spēlētdējas, nu, teiksim, tādu robotu varētu vēl, kas man, jā, kaut ko sakārto visdrīzāk.